dzīvo divos gadsimtos. Šajā mūsdienu un arī 14. Gadsimtā, kad Ropaža pilī mita vācu ordeņbrāļu, bet apkaimē dzīvoja līvi. Arī tā varētu raksturot vēstures izpētes un rekonstrukcijas klubu Rodenpojas. Un ik gadu, lai popularizētu novada vēsturi un arī iepazīstinātu ar savu darbību, klubs Rodenpojas Ropažos rīko viduslaiku jeb dzīvās vēstures dienu, kas ir iespēja ikvienam pabūt 14. Gadsimtā. Šodien varam tikai iedomāties, kā dzīve ritēja toreiz viduslaikos Ropažu pilī, bet kluba Rodenpojas dalībniekiem pētot savu novadu vēsturi, jau ir daudz precīzāks skatījums par to, kā te bija kādreiz. Šis ir Ropažu kultūra vēsturiskais centrs un pirmās liecības par to, ka Ropažos ir bijuši iedzīvotāji, ir jau no akmens laikmeta, bet diemžēl šeit nav neviena konstatēta dzīves vieta, mītnes vieta, bet ir virkne ar savrupu atradumiem, kas glabājas Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā, un tie ir šie te laiveida akmens cirvi, kas tātad attiecinām uz akmens laikmetu. Pirmās rakstītās liecības par to, ka Ropaža eksistē, ir atrodamas Indriķa hronikā 1205. Gadā, kur tiek stāstīts par to, ka lietuviešu sirotāji, kas ir izsirojuši Igauniju atceļā uz Lietuvu, tiek sakauti kaut kur pie Ropažiem mežā. Neviens nezin, kur ir tā īstā vieta, bet vēsturnieki ir pieņēmuši un mēģinājuši aptuveni izzināt, ka tie varētu būt patiesībā mūsdienās ne Ropažu novads, bet Allaži mazie kangari, tātad pie Plānupes tur. Bet tā nav līdz galam pārbaudīta versija. Un Ropaži šajā hronikā pirmo reizi parādās ar nosaukumu Rodenpojas, kas ir no līvu valodas Rodā pojas un nozīmē dzels puisis, dzels dēls. Un tam ir divi izskaidrojumi, ko mēs vienmēr visiem stāstam. Pirmais, ka tad dzīvoja vienkārši stipri čaļi, un tā ir joprojām. Bet otrais un daudz, daudz ticamāks izskaidrojums ir, ka ap Ropažiem ir ārkārtīgi daudz purvi. Un šajos purvos iegūst purva rūdu, kur pēc tam izmanto metalurģijā. Un līdz ar to iespējams, ka šī metāla iegūšai reģionā ir bijusi diezgan attīstīta. Un šodien mēs esam vietā, par kuru mēs zinām, ka šeit ir cilvēki dzīvojuši jau vismaz no 12. Gadsimta. Un tas sākotnēji šeit pirmie objekti, ko mēs redzam, tagad pavērsimies tur, tātad tas ir 14. Gadsimtā celtās pilsdrupas. Tālāk mēs redzam mācītāju mūžu, tie ir tie divi objekti, ko mēs tagad varam redzēt vēl dabā saglabājušos. Bet zem šīs te pils 14. Gadsimtā celtās, ko ceļ Vācu ordeņa Livonijas atzars apakšā, ir konstatējuši arheologi liecības, ka šeit ir dzīvojuši līvi un tā tad ir līvu ciemu vieta. Vēstures izzināšana tad arī ir kluba Rodenpojas darbības pamats, un arī tas, kas vieno kluba dalībniekus. Un šī interese nāk līdz jau no skolas gadiem. Te biedri ļoti dažādi profesijas sākot no novadu pētnieka, militāra personām, skolotāja, grāmatveži, pavāri, dažni dažādākie, kas vairāk vai mazāk. Lielākā daļa no biedriem ir satikušies Ropažu vidusskolā, tur ir mācījušies. Un pašā sākumā Ropažiem te būtu jāpiemina mākslas skolas direktora Gunta Darvara. Viņa deva tādu burvīgu iespēju, ka Ropažu mākslas skolas audzēkņiem bija iespēja piedalīties arheoloģiskajos izrakumos, ko organizē Rīgas skolēna pils Ināras Kunīgas arheoloģijas pulciņš. Un tad tie, kas nav no Ropažiem, tad tie ir principā iegūtā pulciņa laikā un ir paņemti. Tā interese jums ir, teiksim, tā kā, var teikt, jau no skolas laika. Jā, un arī tā pazīšanās no skolas laika un reizēm saka klubs. Man pat gribētos teikt tā draugu kopa, jo patiesībā lielākā daļa cilvēku tiešām ir pazīstami tajā brīdī, kad bija vēl tādi, un viņi ir auguši, un tas augšanas process ir bijis kopā, un ir kaut kāda ideja, kas vieno. Principā šobrīd tas jau ir nonācis līdz tāds dzīves stils. Principā, ka savā būtībā ir vienkārši satikt cilvēkus, līdzīgi domājuši cilvēkus, ar kuriem mums jau ir gadiem kopīgas piedzīvotas lietas. Ja? Un tad arī satikties, parunāties par šīm lietām un piedzīvot arī kā jaunas piedzīvojumas kaut kādā ziņā.
tas ir arī tas, man liekas, viens no tiem vadmotīviem, kāpēc mēs spējam tik ilgstoši kopā darīt un darboties. Ja? Kas ir tie piedzīvojumi šādā klubā? Kas ir piedzīvojumi? Jā, jūs teicāt piedzīvot jaunu piedzīvojumu. Jā, piedzīvojumi, tas ir tas paši vienkārši pasākumi. Kaut arī pasākumi, uz kuriem mēs aizbraucam. Ja? Ne tikai Latvijā, bet arī ārpus Latvijas. Tie ir pasākumi mums nelieli savi privāti pasākumi, kur mēs vienkārši dodamies pārgājienā pa mežiem. Ja? Kur, piemēram, tā, mums tā tradīcija pa laikam savācoties kopā, izmantojot šo viduslaiku atribūtiku, neņemot līdzi neko. Teiksim, mūsdienīgi līdz, kā izņemot būtu vienu telefonu un fotokameru, lai iemūžinātu, bet doties, teiksim, pārgājienā uz vairākām dienām, mežā, pārsvarā tas ir rudenī, ziemā, kad esam brīvāki. Līdz ar to tādā veidā mēs kaut kādā veidā eksperimentējam un pārbaudam to ekipējumu, kas mums ir, un arī gūstam šo piedzīvojumu un tādu bišķiņu unikālu arī pieredzi priekš sevis. Interes par vēsturi un tā ir savā veidā atkāpa no realitātes. Kas ir dzīve, kas ir ļoti saspringta un vispārējais. Šis ir savu veidu un sākās kā hobijs, bet atpūti. Meiteņu nav ļoti daudz, jo robežos vienkārši nav. Es pati arī esmu no Rīgas, bet nu, dažas ir jā. Kādam arī jau jārūpējās. Par pušiem. Nu, bet, protams. Ar ko jūs saista šis klubs un arī visa šī vēstures pētīšana? Šis klubs tieši man droši vien, kas aizs tāpēc, ka puiži, kas šeit darbojās, ir tiešām ļoti ieinteresēti tajā, ko mēs darām. Un kā jūs zināt, tā kā mums pašiem šeit ir bijuši izrakumi, un viņiem patīk, un viņi grib popularizēt vēsturi. Man tas šķiet ļoti jauki. Jūs teicāt, ka darbs ir tapis pašas rokām? Jā. Tas nozīmē, ka tā šuja mašīna netika izmantot? Nekādā gadījumā. Tā kā, nu, tieši tāpēc arī šis ir ļoti jauks hobijs, jo visu ziemu ir ko darīt. Jo katru reizi jau gribas kādu jaunu tērpa detaļu vai kleitiņu vai surkotu pāri. Nu, šis tomēr ir tā kā Latvijas teritorija, bet ja mēs skatāmies viesim uz vācu drēbītēm, kādas ir tur puišiem arī vai dāmai, kas tur sēž, nu, tad tur ir diezgan daudz ko šūt. Mūsu tas viens no galvenajiem darbības virzieniem ir dzīvā vēsture. Un dzīvā vēsture, tā ir, šodien ir tāds mazs ieskats, ka ik viens robežu novada iedzīvotājs, ik viens novada viesis var redzēt, nu, ar ko tu mēs darām, jo šī ir ļoti maza daļa, ļoti liela daļa no darbības paiet, piemēram, studējot grāmatas, nu, kā tad bija, ejot uz muzeja fondiem, lai viss tas apģērbs, apbriņojums, ko šodien var redzēt, lai to visu izgatavotu, ir ārkārtīgi šīta pirmā sagatavošanās daļa jāveic, kas ir ļoti laikietilpīga un Un reizēm, lai izgatavot vienu lietu, paiet, nu, ja lietu izgatavot vajag nedēļu, tad tā pētniecība ir gads un mēdz būt pat vairāk. Viena no Rodenpojas lietām, ar ko mēs nodarbojamies, ir militārās vēstures rekonstrukcija. Un šajā gadījumā runa ir par 14. Gadsimtu un nedaudz sākumā par ieročiem, tad par bruņām. Ja mēs runājam par Latvijas arheoloģisko materiālu, tad noteikti visplašāk sastopamais ierocis ir šķēps. Un šķēps patiesībā ir arī viens no pirmajiem ieročiem, ko mēs vispār, par kuru mēs varam runāt, kas ir konstatēts tātad kā lietiskais vēstures avots izrakumos sākot jau ar akmens laikmetu. Nākamā lieta, kas ir īpaši Latvijā ļoti bieži sastopama, Tie ir cirvi, bet runājot par cirviem, ir jāatcerās viena lieta, ka cirvis gan senatnē, gan arī mūsdienās tiek izmantots ne tikai kā ierocis. Cirvis tiek izmantots arī kā darbarīgs. Līdz ar to ne visi cirvi bija paredzēti kāda iespējamā pretinieka likvidēšanai. Bet šajā gadījumā ir ļoti dažādi cirvi, lai jums būtu tāds pilnīgāks. Priekšstats tātad ir cirvi, ko tur vienā rokā, otrā rokā tur vairogu vai kādu citu ieroci. Tad ir šie te garkāti, jeb divroku cirvi, ko cīņās izmanto turot divās rokās. Bieži vien pilsētas apstākļiem tiek izmantot šādi te pavisam mazi pie rokas, pie jostas nēsājam cirvīši, kas ir ļoti praktiski tieši šaurā telpā, tātad viegli izvicināt, netraucēt telpas trūkums. Un visi šie te priekšmeti, ko mēs šajā gadījumā redzam, ir būtiski, ka tie nav oriģināli, bet tās ir precīzas repliks. Tas nozīmē, ka kaut kur, kādā muzejā vai kādā vizuālā vēstures avotā šiem te priekšmetiem ir oriģināls. Un tad mums vajadzētu varbūt pirmo drosminieku, ko mēs arī ieģērbjam, nu, kurš būs tik drosmīgs nākt
pamēģināt. Jā, pirmo soli liek uz priekšu un tā. Nu, lūdzu, ir mums pirmais. No drosmīgajiem veidojas aristokrāti. Jā, tā arī mēdz būt. Un tad Uldis ieterps jauno cilvēku, un es pastāstīšu, kāda tad ir tā sistēma, kas tiek vilkts virsū. Tātad pirmā lieta, ko tagad velk, tas ir gambinzons. Vārds nāk no franču valodas, no gambinzona. Un ļoti bieži mēs sakam, atgādina tādu kā pufaiku. Bet bieži vien, piemēram, šie te pārējie bruņu elementi nemaz maksāja milzīgu naudu tajā laikā, līdz ar to viņi nebija sastopami un ļoti bieži arī dažādās miniatūrās, gravīrās ir attēloti šie te cīnītāji tikai tieši šajā gambinzonā bez papildus bruņu elementiem. Un kas ir gambinzons? Ir dažādi veidi. Bieži tā ir blīvi stepēta vairākās kārtās vilna, kas ir sašūta, tātad cieši kopā. Bieži viens starp šīm te vīlēm tiek likts linu pakulu slānis. Un tā galvenā doma, galvenā aizsardzība gambinzonam vismaz šai gadījumā ir tā, ka, ja piemēram, ķēžu bruņas, plākšņu bruņas aizsargā karavīru no cirtieniem, no dūrieniem, tad gambinzons veic tādu ārkārtīgi jauku lietu, kas ir amortizācija. Viņš šos te triecienus, kas tiek doti, amortizē. Un tajā pašā laikā noteikti viņu var uzskatīt kā tādu primitīvu aizsargkārtu, jo arī šādai pufaikai, piemēram, kā mēs viņu žargonā saucam, kurš katrs sitiens neiet cauri. Nākamā lieta, kas tiks vilkta gambinzonam pa virsu, ir bruņu krēkls. Varbūt iedod Uldi sākumā pataustīt cilvēkiem, lai ir priekšstats par to smagumu un to, kā tad tiek veidots. Un šeit pievērsiet uzmanību, ka jūs apskatāt šo bruņu krēklu, jo katrs riņķīts ir individuāli aizkniedēts ciet ar mazu kniedīti, un tādā veidā tiek veidots šis te pinums. Ļoti bieži tiek uzskatīts, ka čalis, kurš ir pilnā bruņojumā, ja viņš tiek nogāzts no zirga, tad tā ar to viņam dzīve ir beigusies, jo viņš pats nevar piecelties kājās. Tā nebūtu nav. Patiesībā tas ir, ja cilvēks ikdienā trenējas šādā apbruņojumā, viņš ir ļoti, ļoti labi jūtas. Šeit mēs redzam vairāku veidu ķiveres, tātad tā, ko Uldis paņēma šīs ir tā dēvētās basineta tipa ķiveres bruņcepures, kas tiek izmantotas parasti kavalērijai, nu it īpaši šāda te. Un tas princips ir pavisam vienkārši, bieži vien cīņa ir ar šķēpu. Ja karavīrs ir tātad kavalērijas pārstāvis atrodas zirgā, viņam ir ļoti būtiska lieta redzēt uz leju, bet visi bīstamie sitieni var ar zobenu parādīt. Visi bīstamie sitieni nāk uz augšu, tātad iet. Nu, ja Uldis ir kājās, tad šitais čēls ir zirgā, tātad viņi lido šādā veidā. Līdz ar to ļoti būtiska lieta, lai seja būtu pilnībā nosakta, jo tā ir viena no vājajām zonām. Tajā brīdī, kad cīnītājs nonāk kainiekos, viņš atver šo te daļu, ko sauc pa vizīru. Viņam ir ļoti plats leņķis, kurā viņš ļoti labi jūtas, tātad cīņas apstākļos ar ļoti labu redzamību un var turpināt cīnīties. Viņš te ir avansēts. Jā, nu tātad kā? Un ko mēs karogu dodam vai vairogu? Karogu vai vairogu? Vairogu. Un pēc brīža jau 14. Gadsimta bruģinieki ir gatavi izbaudīt, kā tad bija karot šādā ekipējumā. Nākam maksimāli tuvu pirmajai rindai. Paši arī tur ciešāk sastājamies, pirmā rinda saspiežamies vēl ciešāk. Gatavi? Nu tad doties mums virsū. Kustamies, mēs esam mazāk, mēs esam bailīgāk. Kopā, stop! Varat arī sevi kurināt. Kreisais izjūk, ejam kreisajā iekļā. Kopā. Sanāk tā, ka jums ar vairogiem ir jājūt biedra plecs.
Bet kāpēc tieši viduslaiki, jo šo periodu mēdzam neret uzskatīt par drūmu un tumšu? Es domāju, ka arī mūsdienās ļaužiem paļautājot, kādu viņam laiki šodien ir arī daudz teiks, ka drūmi. Ja? Un pēc daudziem gadiem mēs skatīsimies uz atpakaļ un varbūt teiksim, ka nav tik drūmi. Viduslaika ir vienkārši tāds posms, kāds viņš ir, un es neredzu tur personīgi neko tik ļoti drūmu vai drūmāku par to, kā mums tas ir. Tā ir bija cita gaita, citi uzskati, cits ritms, ja? Cits varbūt kaut kādas vērtības, bet tas ir tikai normāli, ka laiks iet uz priekšu, mainās lietas. Vecais paliek vecais un jaunais nāk un to aizstāj. Ļoti bieži ir šis te priekšstats, ka, nu, ka tiešām, kā jūs minējat, drūmi, dubļi, netīrība. Zeme un viss. Un tad mēs šeit redzam, kā tādā kaujas apstākļos varēja izstīties ordeņa brāļa telts iekārtojums. Viena ordeņa. Jā, viņš šeit, nu, var būt kāds kalps, viņam arī te kaut kur blākus guļ, bet šajā gadījumā tā ir gulta, kas ir pilnīgi, šajā gadījumā tā ir pārvietojama uz šādu te virvi principu strādā, virvis var izņemt ārā un viņi saliek kopā. Iekšā tātad matracis, palagi, nu, līdzīgi kā mūsdien cilvēkam neko neatšķirst. Līdz pat tādām detaļām. Bet visa šīs mantas kaujas vezumā, laukā? Vezumā tiek pārvestas. Protams, kaujas laukā telts bija reti, bet kara nometnē, jā, tiek izmantots. Un tāpēc šeit arī var redzēt virkni ar attēliem, kā tad izskatās šīs te teltis. Un tas arī būtiski, piemēram, telts sociāli zemākie. Karavīri, piemēram, atrodas šādās vispār zaru būdās, kā mēs redzam šajā vizualizācijā. Un turpat blakus teltī var nobaudīt arī viduslaiku zupu, kādu tolaik cēl galdā zobenbrāļiem. Tā ir visu, citi saka ķidu, bet man nepatīk īsti ķidis. Tur ir visu sirsniņas, māgas un akniņi. Sīpoliņš, burkāniņš, ķiplociņš, puraviņš un laba daudz. Lai būtu, tad arī iet vīns. Sarkanvīns. Jā, un baltvīna netiņas. Bet tā recepte tieši arī tad ir no tiem laikiem? Viņa 14. Gadsimtā bija radusies, bet viņi principā bija pierakstīti uz 15. Gadsimtu. Tā kā ar atsauksmi, ka jau no 14. Gadsimta beiga posma jau viņi parādās. Un, kā saka, grūti spriest, ir jāgaršo. Un jā, vīns iedod garšu. Arī krāsu nedaudz, bet lielākoties tā ir garšas buķeta. Tajā laikā bija, protams, viss garšvielas ļoti dārgas, bet viņi zināja, un nu, runāsim augsto galdu, teiksim tā, viņi zināja, kas, ko un kāpēc vajag taisīt tā vai šā. Tātad vēsture te var pat tiešām nozīmē izgaršot. Un tāda ir arī kluba Rodempojas vēlme radīt pēc iespējas pilnīgāku ainu par 14. Gadsimtu dzīvi. Tas ir tāds unikāls stilts starp cilvēku, kurš varbūt pa vēsturi interesējas mazāk, un cilvēku, kurš pa vēsturi interesējas vairāk. Un, ja, piemēram, dodoties uz muzeju, mēs redzam priekšmetus, kas parasti ir aiz vitrīnas, aiz stikla, vai mēs viņus nevaram aptaustīt, līdz ar to mēs ļoti grūti viņus ir arī izprast. Šai gadījumā dzīvā vēsture, balstoties uz orģināliem, veido replikas. Mūsdienās, mūsdienu meistari principā atdarina orģinālus. Un šie orģināli burvība ir tāda, ka ik viens viņu var pataustīt, apskatīt, pielaikot. Un tādā veidā daudz brīnišķīgāk izprast šo te lietu pielietojumu. Un tas ir veids, kā, es domāju, ļoti daudziem arī tā vēsture ir daudz saprotamāka. Un nepavēlti, teiksim, tādā Rietuma Eiropā, Ziemeļa Eiropā šī te dzīvā vēsture ļoti plaši tiek integrēta mācību procesā un tieši vidusskolēniem. Jo tiek uzskatīts, ka ar šīs metodas palīdzību vēsturi var izskaidrot stipri atšķirīgā veidā, kā tas ir teorētiski lasot grāmatā. Un kā piemērs tam, ka arī datoru un mobilo telefonu paaudze var tik tiešām piesaistīt vēsturi, ir jaunieši, kas arī iesaistījušies kluba darbībā. Man patīk vēsture, nu, tieši viduslaika periods, un tas, ka ropažos ir tāda iespēja vispār, ka mani draugi ar to jau nodarbojas, un man uzaicina, tā es arī šeit esmu. Šodien, piemēram, es šeit maizi cepu, bet nu, to, ko vajag darīt, to es arī daru. Nu, jā. Tā maize top kādās viduslaika metodēs, jā? Jā. Šāda krāsns, ja es pareizi atceros, 14. Gadsimta apmēram, un tad katrā mājā pavards un krāsns galvenā vieta, jo tur var sasildīties, tur var pagatavot ēst.
Jā, šajā gadījumā sākumā izkurina 2 stundas krāsni ar malku, šajā gadījumā tā ir egle. Tad es paņemu ar šo te izslauku ārā pelnus, kas tur paliek pāri, jo visi nepaliek īpaši ogles. Un jā, tad es uz kļavas lapām lieku kukulīšu maizes un lieku iekšā. Un apmēram stundu ceru. Ir jaunieši, un mums arī ļoti ilgi tika jautāts, nu kas tad būs, jūs paliekat tā kā vecāki. Un sanāk jā, ka pirms šiem jauniešiem laikam pēdējie biedri, kas pievienojās, viņiem tagad ir ap 30 gadiem. Nu tad tagad ir kāda 10 gadu pārtraukums bijis, bet jaunieši ir un tiešām ļoti kvalitīvi palīdz. Un šodien arī daļa no viņiem ir šeit. Tā kā viss ar jauniešiem, manuprāt, ir kārtībā. Viduslaikiem dzīvās vēstures diena nu jau robežos ir kļuvusi par tradīciju. Un kā uzskata kluba dalībnieki, tas ir arī devums savai dzimtajai pusē. Mums agrāk, piemēram, bija talks, kad mēs kopām šos kultūrvēsturiskos, vēl joprojām kopjam kultūrvēsturiskos objektus novadā. Un tad tās ir reizes, kad mēs sanākam kopā un kad mēs, piemēram, paņemam darbarīgus un sakopjam kādu. Vienalga, vai tas būtu aizvēstures piemineklis vai tas ir nu, mūsdien kāds piemineklis šo vietu, cenšamies sakopt. Un vēl viena ļoti būtiska lieta, robežos nav akreditēta muzeja. Bet šeit gan bieži notiek arheoloģiskie pētījumi. Un līdz ar to tādam vidusmēra robežniekam, robežu novada iedzīvotājiem vai viesim, nu, ne visi aizbrauks uz to muzeju, kur šīs senlietas glabāsies, un ne visi šīs senlietas arī tiek izliktas, viņas tomēr bieži vien ir fondos speciāli jāiet apskatīt, aplūkot. Un tad šai dienā mums ir tāda pievienotais bonus, tā varētu teikt, ka pētnieki, kas ir veikuši šos te izpētes darbus ar visiem priekšmetiem, ar visu stāstījumu ir šeit pats sastopam. Un ikvienam tiek uzskatām, tātad arī demonstrēts šis te materiāls, kas ir atrasts, kur jau ir pirmās atziņas. Un tas arī ļoti daudz cilvēks aizrauj, es domāju, tas tā liekas, tajos divos mūros kaut kas var atrasties, nu, tad tur arī noteikti ir kaut kāda burvība. Jūs esat arī pats laikam robežu patriots, ja? Tas noteikti, tas, nu, lai kur tu dzīvē būtu, atceries, no kurienes tu nāc, tā es teikšu, un, nu jā, es nāku no robežiem. Lai gan, ja tā skatās, man par saknēm, man vecā mamma, es pa viņas līniju būtu, 8. Paudze robežnieks, bet vectēvs ir no Latgales, otra vecāmām ir no Kurzemes, līdz ar to robeža vienkārši tā satikšanās vieta, bet jā, noteikti man šī vieta patīk, es jūtos piederīgs šeit. Viss mans apzinātais mūžs vairāk vai mazāk ir saistīts tieši ar robežiem un tā ir sanācis, ka jā, laikam varētu teikt, ka esmu, bet ne pārspīlēt. Tāpat kā visās vietās dzīve notiek un manuprāt ir jāceņšās pēc iespējas vairāk redzēt to labo un arī darīt kaut ko labu. Un šī ir tā lieta, kā varbūt, nu, tas vārds nodevu varbūt skanēs tā neatbilstoši, bet nu, tā ir jā, tā nodeva tai vietai, kurā es esmu uzaudis, kurā es esmu dzimis, kur es joprojām dzīvoju.